Jaunas partijas dibināšana neko nemainīs. Latvijas iedzīvotājiem ir jākļūst aktīvākiem un stingrāk jāprasa no politiķiem atbildība. Tā uzskata bijusī Saeimas deputāte Vaira Paegle. Lai gan Paegle ir pārtraukusi aktīvu politisko darbību un pārcēlusies uz dzīvi ASV, viņa seko līdzi notikumiem Latvijā. Vaira Paegle 1998. Gadā atgriezās no Amerikas, lai iesaistītos politikā. Viņa bija viena no Tautas partijas dibinātājām, strādājas 7., 8. Un 9. Saimā, bet atteicās no darbības 10. Saimā, kur viņa kandidēja no vienotības saraksta. Paegle ir pārcēlusies uz dzīvi Amerikā, jo tur mīt viņas ģimene. Es aizgāju no politikas tāpēc, ka būdam politiķe, es nevarēju ietekmēt un garantēt Latviju kā vienlīdzīgu iespēju zemi krieviski nerunājošiem latviešiem, tiem, aiz kuriem nestāv kaut kādas ietekmīgas personas. Un es vienkārši vai nesapratu, ka tik cik es arī ļoti būtu gribējis kaut ko vairāk vai ietekmēt, kad Latvijā situācija nav tāda, kā Amerikas Savienotās valstīs, kur viens cilvēks tomēr var būt izšķiroši. Paegle pati savulaik tika izvirzīta valsts prezidenta amatam, taču netika ievēlēta. Pirms 4 gadiem viņa balsoja par Valdes Zatlera iecelšanu amatā. Jā, es tiešām balsoju par viņu pirms 4 gadiem. Un tā, ka mēs nācām ārā no Saeimas, tad protams, mūs tur lamāja un gandrīz vai apsvaidīja ar olām. Un tagad, kamēr es vēl biju Amerikā, no šiem pašiem cilvēkiem, kuri mūs tik ļoti kritizēja, es saņēmu e-pastu Mierovits biedrības, ja, lai nāk un tagad iet uz Saeimu un atbalst. Nu, es domāju, ciniski, vispār diezgan vai ne ciniski. Bet kā es vērtēju Zatlera darbību aizdzīvojos 4 gados? Tas ir vēl viens tāds Latvijas fenomens, vai ne, politikas, kad politiķi dara tikai to, kas ir laba valstī, kad vai nu kāds viņiem liek to darīt. Nu, teiksim tā, ka mēs bijām ceļā uz Eiropas Savienību un NATO un tagad Starptautiskais valūtas fonds, vai arī tad, kad viņiem vairs nav ko zaudēt. Un es domāju, ka visas iespējas bija darīt vairāk ko jau iepriekšējos 4 gados, nevis nogaidīt 12. Stundu, kas ir 12. Stunda, un es esmu pie tiem, kas domā, jā, labi. Vai ne viņam nekas vairs nebija ko zaudēt, vai ne viņš tagad darīs to, ko tauta grib, un tas ko grib, ko vēlētājs vai ne grib. Bet tad arī viņam varēja pateikt, tik cik es atlaižu šo Saeimu, tad es vairs arī nekandidēju prezidenta man amatam. Paegle uzskat, ka atlaišana vairāk bija pelnījusi 9. Saeima, un viņa ir skeptiska par jaunas partijas veidošanu. Daudzās partijas ir Latvijas nelaime. Latvijai vajag jaunu politisku partiju, tik cik vēl vienu ekonomisko krīzi. Un tā ir slimība, ko Latvija nav izslimojusi 20 gadus. Ir neapmierinātība ar to, ka nav laba valsts pārvaldība, un kas ir izcinājums? Veidot jaunu politisko spēku, meklēt jaunu politisko vadoni. Tautas partijā viņa bieži bija iekšējā opozicionāra, kas iebilda daudzām sabiedrībā nepopulārām partijas iniciatīvām un kritizēja partijas dibinātāju Andra Šķēles lielo ietekmi partijā. Pēc Šķēles paziņojuma par atgriešanos aktīvajā politikā un oficiālā partijas vadībā Paegle izstājās no partijas. Es domāju, kad ne tie oligārhi, un man liekas, ka tas, kas arī notika AB Dambī, kur teica, iznīcināt oligārhu sevī, es to neuztvēru tā, vai ne, Šķēle, Lemberg un Šleser, es to vairāk uztvēru kā jācīnās pret sistēmu. Es esmu dzirdējis pat pēdējās dienās, tādas situācijas, vai ne, kur man ir teikts, labāk gan, vai ne, pakļauties sistēmai, nevis cīnīties, vai ne, pret. Un es domāju, tas, kas mums ir jāsāk darīt, mums kā Latvijas iedzīvotājiem, kā pilsoņiem, kā pilsoniskai sabiedrībai, nepakļauties šai politiskai sistēmai, kur te 20 gadus ir bijis. Pēc Paegles domām, Latvijā tiek pārspīlēta finanšu magnāta Džordža Sorosa ietekme. Viņa pat ir Soros, nekad neesot tikusies. Vienmēr ir vajadzīgs kāds vainīgais, un es nekad neesmu ar viņu tikusies.
Es domāju, ka noteikti pārspīlēt šī loma. Es domāju, ka tas ir arī nu, atkal vēl viens prasmīgs veids, vai ne, kā manipulēt ar sabiedrisko domu cilvēkiem, kuriem nav šīs kritiskās vai nedomāšanas, un atrast kaut kādu nu, vainīgo jāimo dzirdiņu. Pārmaiņas Latvijā būs tikai tad, kad arī pati sabiedrība kļūs aktīvāka. Ja nemainīsies vēlētāju attieksme un neizaugs politiskais briedums, tad absolūti nekas nemainīsies. Jo vēlētāji jau ir vieni un tie paši. Un ar viņiem ir ļoti viegli manipulēt. Un es iesāku mani ar to, ka nu, tagad atkal tiek meklēts nu, jauns Messi, ja, nu, jauns vai ne politiskais spēks. Es gribētu teikt, ka protams, ir pavisam viena lieta uzkāpt kalnā un pasludināt 10 baušļus cilvēkam, kurš nenes nekādu politisku atbildību. Ir pavisam kaut kas cits nokāpt no kalna un mēģināt īstenot kā politiski atbildīgs cilvēks šos te baušļus. Un problēma būs atkal tāda, ka ir šis milzīgais uzticības vai politiskais kapitāls, kurš drīz vien izgaisīs gaisā, ja nebūs vēlētāji, ja nebūs šī te pilsoniskā sabiedrība, kas nepārtraukt, varētu teikt, kāp varai uz papēžiem. Paegle arī turpmāk soli sekot līdzi notikumiem dzimtenē, taču šoreiz pieņemt lēmumu viņa nemainīs. Viņa ir aizgājis no politikas uz visiem laikiem. Madara Līcīte, Ēriks Krāņevs, Latvijas televīzija.